Saeimas deputātiem prasījām nevis viņu vispārīgos uzskatus, bet konkrētas lietas, kas Stambulas konvencijā atrunātas. Partijas Latvija pirmajā vietā deputāts Ričards Šlesers mums sacīja, ka intervijas nesniedzot. Šlesera kungs, varam uz īsu interviju? Kāpēc nē? Jūs redzat, ka mums runājat. Mēs gribējām prasīt, kā jūs balsosiet par Stambulas konvenciju. Balsošu pret. Kāpēc? Vai tas ir jūsu personīgais viedoklis vai partijas nostāja? Kāpēc jūs mūkat? Nu, nemūciet. Atvainojiet, nepiedalīšu šajā intervijā. Kāpēc jūs nepaužat partijas viedokli vai varbūt pat savu personīgo viedokli? Pašlaik nesniedzu intervijas, lūdzu atvainojiet. Vairākums gan intervijai piekrīt, bet par konkrētiem punktiem un detaļām izvairījās atbildēt. Jānis Patmalnieks konvenciju esot lasījis. Kas ir tie punkti Stambulas konvencijā, kuri jums liekas, ka ir iemesls, lai balsotu par? Manuprāt, kopumā tas, ka mums ir nepieciešams Latvijā pilnveidot to, kādā veidā mēs apējamies ar šiem vardarbības jautājumiem ģimenēs, tas ir tas, par ko šī ir Stambulas konvencija, tāpēc es atbalstīšu to. Bet konkrēti punkti, kuri jums liekas vissaistošākie, ir dokumenta sākumā, vidū vai beigās, kur jūs saskatījāt, lasot šo dokumentu? Es kopumā atbalstu šo te konvencijas ideju. Dāvis Daugavietis teica, ka viss jau esot pateikts likumprojekta virsrakstā. Nu, es domāju, ka principā mums ir būtiski pasīties uz konvencijas īsto un pilnā nosaukuma, ka konvencija ir pret vardarbību, pret sievietēm un bērniem. Es domāju, ka visi jautājumi ir izslēgti šeit tālāk. Nu, tomēr ar dokumentu jāiepazīstās deputātam. Kas ir kuri tie punkti, kas jums likās vissaistošākie, kāpēc jābalso par? Es jums šobrīd izgribu, lai es jums nesaucu konkrētu punktu dokumentā. Es konkrētus punktus jums nevaru nosaukt. Par ratificēšanu balsos Didzis Zimmers, bet arī viņam grūti nosaukt gan kas labs, gan kas slikts konvencijā. Viņš ir starp deputātiem, kurš nav ne reizi kāpis Saeimas tribīnē, lai uzstātos. Esmu viņu lasījis, jā. Esmu lasījis un katrā ziņā pret vardarbību mums jāiestājies. Polijas valsts, kas ir nu, katoļticīga valsts, tomēr arī pieņēma šādu Stambulas konvenciju. Es domāju, ka tas ir viens no argumentiem arī priekš manis. Kur ir tie punkti, kuri jums liekas visnozīmīgākie? Es no galvas droši vien nepateiku, kuri punkti, bet viennozīmīgi strīdīgākie ir šis trešā punkta C punkts. Trešajā pantā ir pieminēts termins sociālais dzimums. Šo punktu vairākums piemin kā strīdīgu. Edvins Šņore saka, ka balsojumā nepiedalīsies, viņš Poliju min kā slikto piemēru. Česlavs Baķņi saka, ka dokumentu izlasīs un tajā esot vēl citas problēmas. Jūs teicāt, ka tur ir nesakritības. Vai varat mums parādīt kaut nu, vienu piemēru varbūt? Šī ir latviskā versija un otra ir angliskā. Tā trešais pants. Ar terminu vārdarbība, kur bija... Jūs meklējat to sociālo dzimumu, jā? Ar terminu sociālais dzimums tiek saprasta sociālās lomas, sudradība, nodarbošanās īpašības, kur konkrēta sabiedrība uzskata par atbilstošu sievieti un vīri. Latviskajā versijā tur ir šis gender forma, bet vai ir vēl kāds piemērs? Nu, šis ir tas viens, ko visi izmanto, bet vai ir vēl kāds piemērs? Nu, šajā gadījumā es vēlreiz atkārtošu, ja jūs vēlaties konkrētus jautājumus ar konkrētu analītiku, ja jūs man viņus iedosiet, es viņus izanalizēšu un sniegšu, bet tā uz sitienu, nu, es nepārzinu vārds vārdā šo konvenciju. Uzrunājām arī stabilitātei deputātu Jefimiju Klementjevu, kurš nav uzstājies Saeimā. Viņu no intervijas ātri cenš izglābt partijas biedri. Mēs nevaram nekādīgi atbalstīt, ka mums izzūd dalījums vīrieši un sievietes. Tas nav, tas kāpēc nav labi. Jūsu kolēģis to nesaka? Tas nav labi, jo es vēlreiz saku. Ļoti... Jūsu jautājumu. Jā. Bet mans jautājums ir, vai jūs pirmkārt esat izlasījis visu konvenciju, vai tur ir kāds punkts, kurā varbūt piekrītat? Man nav tagad laika, man vajag vest uz savu kolēģi uz laidicu. Dāvids Frenefalds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.